Bet protesta gājienā šodien dosies daudzi pedagogi, arī mediķi, un tam sekos trīsdienu skolotāju streiks, iebilstot pret atalgojumu sistēmu. Valdība vien piektdien nolēma par skolotāju atalgojumu palielināšanu, pieņemot attiecīgos ministra kabineta noteikumus, lai arī domstarpības ar arotbiedrību par atalgojumu kāpumu grafiku ilgst jau kopš pagājušā gada. Vai šobrīd visas puses streika prasības uzskata beidzot par izpildītām? Vēlāk raidījuma gaitā mēs tiksimies arī ar nozares ministru, bet šobrīd mums pievienojusies pedagogu arotbiedrības vadītāja Inga Vanaga. Labrīt! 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 Varbūt par šo dienu norisēm īsumā vispirms protesta gājienas streiks, kas daudzus var ietekmē šodien. Redz, cilvēkiem noteikti jādomā, kur bērndārznieku likt vai mājās palikt vai ko skolēni darīs. Tā kā tas jebkurā gadījumā ir karsts jautājums protesta gājienas vispirms. Nu, cik plašs tas būs jaunākie dati, cik plašs? Jā, tātad gājienā piedalās gan izglītības, gan zinātnes, gan veselības nozares darbinieki. Tie būs vairāk kā 8000, jo ir pieteikušies cilvēki vēl. Jā. Un redz, ka tiešām ir jāiet ielās un jāiestājās par atbildības pieprasīšanu un par cienīgu attieksmi. Un to, protams, ir vēl veicinājis pagājušās nedēļas piektdiena, kad valdība vienpersoniski pieņēma šos dokumentus, nesaskaņojot ne tikai ar Lizda, bet ne ar vienu nozares organizāciju. Nu, tas arī pierāda, ja, to mūsu sadarbības kultūru, politisko kultūru, kā tiek risināts lietas. Un es varu apliecināt, ka visa streika vienošanās nav izpildīta. Tātad ir daļa pedagogi, kuriem nav šis darba samaksas paaugstinājums paredzēts, un daļai pedagogiem slodzes balansēšana nav tāda, par ko mēs runājām. Kuri ir tie pedagogi, attiecībā uz kuriem nav izpildīta streika vienošanās? Precīzi, piemēram, atbalsta personāls. Viņiem vispār dokumentos nav noteikts, kāda būs viņa alga. Tie ir logopēdi, tie ir psihologi, tie ir speciālie pedagogi, un mēs runājam par bērniem lielāku atbalstu, īpaši tiem, kuriem šīs īpašās vajadzības, bet viņi neatradīs, kāda būs viņu algas likme. Viņi atrod, cik viņiem būs jāstrādā, un viņiem arī vienpusē ir palielināts stundu skaits. Ja? Piemēram, administrācija, tie ir direktori vietnieki, struktūra vienība vadītāji daļai no viņiem, jo projām darba samaksa būs mazāka par stundu nekā skolotājiem, jeb respektīvi nu, viņu padotajiem. Ja? Un mēs arī vienojāmies, ka tāda situācija nedrīkst būt. Nu, un tad var jau teikt, ka ir izpildīts algas grafiks, bet vispārējās izglītības iestāžu pedagogiem, es uzsveru no valsts budžeta, un vispārējās izglītības iestāžu pedagogiem, pārēķinot ļoti vienkāršot uz darbu stundu, cik tad pielika klāt, tie ir apaļi 9 centi, tā skaitā nodokļi. Nu, tad jā, mēs varam teikt, no vienas puses mēs taču iedevām, nav jau mīnusā tie 9 centi par stundu, bet plusā. Un ir arī vēl citas pedagogu grupas. Aptuveni 10 pedagogi, ja, nu, grupas, kurām arī nav norādīts vispār, kāda būs alga. Kas te ir par pedagogiem? Tie ir, piemēram, skolotājs mentors, ja, internāta šie skolotāji, piemēram. Ja. Viņiem ir norādīts tikai stundas, kā viņiem noteiks algu, tas būs ļoti plašas interpretācijas. Ja, un tāpēc mēs norādām, ja, ka tas ir... Nu, sasteikti pēdējā brīdī, ja, un nav arī precīzi aprēķini par tiem pašiem atbalsta personālu un administrāciju, kur pat normatīvais akts nosaka procentus, cik ir jābūt klāt. Gribējām algai. Lūgt mazliet arī tad skaidrojumu par tieši administrāciju skolās runājot, jo publiskajā telpā bija arī šī informācija par to, ka administratīvajiem personālam arī tiek palielināts atalgojums. Kas ir tie administrācijas darbinieki, kuriem alga būs mazāk nekā skolotājiem? Tie ir daļa direktoru vietnieki un struktūru vienību vadītāji. Tie ir un daļa no viņiem, pārēķinot tātad stundas izmaksu, cik viņiem tiks apmaksāta, īpaši mazajās skolās, viņiem būs darba samaksa mazāka nekā skolotājiem. Skolotājiem nedrīkstēt būt mazāk par stundu kā 8,50, bet viņiem, piemēram, kādam būs 5,10 eiro, kādam būs 6 ar kaut ko eiro par stundu, un tas nav pieļaujams, un par to mēs, nu, nevienojams, tāpat arī nav aprēķini, ja, un nav piešķirta nauda šiem atbalsta personālam un administrācijai, tā kā to nosaka normatīvais akts. Un tā mēs varam turpināt, un tāpēc bija vajadzīgs laicīgi šo darbu uzsākt 4 mēneši, bija gana pietiekami. Un cik būtu tas laicīgi bijis? 3-4 nu, dienas būtu pieticis? Protams, ka vajadzēja vispār krietni laicīgāk, kā mēs zinām, labāk vēlāk, protams, nekā nemaz, bet cik būtu bijis tas minimālais laiks? Var arī būt tās 3-4 dienas, bet ja darbs ir padarīts kvalitatīvi, ja ir ņemts vērā iebildumi, kas jau ir iepriekš sūtīti, bet ja mēs esam vairāk
vairāk kārtīgi tos sūtījuši, tad, kad mums ir jautājuši. Un arī citas nozares organizācijas to ir darījušas. Tad pēdējā dienā iesniegt, un turklāt šeit vēl ir arī, mēs gājiens ir arī par cienīgu attieksmi un atbildību. Un ja mums divi ar pusdienu laikā mainās četras redakcijas dokumentiem, es atvainos, kurš tam var izsakot? Kas tagad? Īstenībā es biju domājis, ka lielākā jūsu sāpe ir par to, ka tiešām nebija pietiekama laika izvērtēšanā, ka jūs teicāt, valdība vienpusēji pieņēma, nesaskaņojot, neapspriežot šajā pēdējā fināla fāzē ar jums, kas tiek šajos noteikumos iekļauts. Pašlaik trīs dienu streiks un streika prasības, es biju domājis, vienkārši vēlu izpildītas, bet jūs sakāt, ka nav izpildītas. Tas nozīmē, kas notiek pēc tam? Streika prasības bija divas un joprojām ir divas. Darba samaksas paaugstināšanas grafiks visiem pedagogiem, pilnīgi visiem, un darba slodzes balansēšanas uzsākšana visiem pedagogiem, izņemot augstsko pedagogus, kuriem tas būs no 2024. Gada. Mēs streikosim. Normālā kārtā būtu, ja politiķi tad vērstos, tad jautātu, kas jums tad šķiet, kad nav izpildīts, ja un tālāk, tad meklēt risinājumus, bet nu, tas jau ir politiķu atbildības ziņā. Un te es gribētu teikt arī ja, nu, par tām redakcijām un visām. Nu, pēdējā precizētā redakcija tika iesniegta 14 minūtes līdz valdības sēdei. Tad izdaram secinājumus, pa kuru laiku kā ne tikai Līzda vairs, ja, bet tās ir arī citas nozares organizācijas, kurām ir pat tiesības sniegt atzinumus. Tas taču nav iespējams 14 minūtēs paskatīties, kas tur ir mainīts, kas tur ir grozīts. Sakiet, lūdzu, kādu jūs redzat turpmāko sadarbību ar nozares ministriju, jo skaidrs, nu, sadarbība kaut kādā veidā tomēr visticamāk ir jāturpina? Protams, ļoti daudz ir atkarīgs arī no amatpersonu no šīs izpratnes attieksmes. Ja? Ja viena puse paziņo publiski, ka viss ir izpildīts, otrai pusē ir atkal galdā precīzi pierādījumi, aprēķini, fakti, nu, tad, jā, tad, protams, varbūt tā, ka mēs trīs dienas streikojam un viņi neliekās nezinis. Nu, mēs, protams, teiktu, ka pareizāk būtu sēsties pie sarunu galda un meklēt tos risinājumus. Ja, nu, tagad šī streika laikā, jau, teiksim, zināmā, nu, pēc jūsu šorīt, es saprotu, Līzda izvērtītā trūkumu saraksta, jūs varat jau šobrīd mēģināt tad aicināt valdību šos fināla punktu sakārtot. Varbūt tiešām kādam nebija pietiekami laiku šajās 14 minūtēs izvērtēt priekšlikumus un paši, nu, kamēr reizēm varbūt notikt pieņem to, ko līdz galam neizpēta. Tāpēc mēs arī lūdzām atlikt šo dokumentu pieņemšanu, jo redzējām ļoti daudz nepilnības. Bija jāpieņem šie grozījumi, bet ne tādā kvalitātē. Vai tiešām mēs pieņemsim dokumentus tagad ķeksīši pēc? Saprotot to, ka turpat nav iekļauts tādas lietas, par ko mēs pirms nedēļas pirmdien pie ministras neformālā šajā tikšanās vienojāmies. Nu, tad ir jautājums. Par ko jūs vienojāties, tad mēs neformālajā tikšanās? Tur piedalījās arī citu nozaru pārstāvji, ja, un tad ministri paaicināja neformālākā gaisotnē izrunāt. Mēs, piemēram, arī pārunājām tam pašam atbalsta personālam, ka nav pieļaujama vienpusē darba stundu palielināšana. Ja. Nu, katrā ziņā bija lietas, ko mēs, un pat tas nav ņemts vērā. Ja. Tā kā, nu, mēs uzskatām, ka tas nav korekti vienpusē pieņemt, nesaskaņot, pārkāpt, turklāt arī vēl pat likumus, kas paredz saskaņošanas kārtību. Tad ir vēl viens dokuments, kas ir nācis klāt, ko valdības pārstāv pārkāpja. Ministra Čakše mums iepriekš teica, ka viņa šodien dosies arī uz protestu gājienu. Būs tur, ir gatava runāt ar nozari, ar skolotājiem. Galvenais vēstījums, ko jūs gribētu, lai viņa sadzird? Protams, mēs vēlamies, lai ir izpildīts visa streika vienošanās, kā mēs esam runājuši. Jo, kā es norādīju, nu nav pieļaujams, ka tiesība aktā ir vesela daļa pedagogu grupas, kuriem vispār nav norādīts, kāda viņam būs alga, bet darba stundas ir palielināts, ka nav aprēķini par tām pedagogu grupām, kurām pienākās šis finansējums no valsts budžeta. Nu, mēs nevaram runāt, ka visa streika vienošanās ir izpildīta. Starp citu skaitliski, cik liela ir tā pedagogu daļa, kura, kā jūs minat, kam netiek palielināts atalgojums, un vai jums ir aprēķini finansiāli, cik tas liela summa būtu? Nē, šāda aprēķina mūsu rīcībā nav. Mēs arī neesam paspējuši to izdarīt, un tāpēc ir ministrijā ļoti liels štats, kam tas ir pienākums to darīt. Ja? Mēs norādam uz to, kur ir, nu, te es varu minēt vienu šo pedagogu grupu, vispārējās izglītības iestāžu pedagogi, kas ir aptuveni 25 tūkstoši no valsts budžeta viņiem atvēl vienam mēnesim algas palielināšanai 320 tūkstoši. Izdalot matemātiski un zinot viņu darba stundas, kas arī ir palielināts un kam mēs piekritām, ja jūs lodzes balansēšana būs, nu tie ir 9 centi. Nu tad par ko mēs runājam? Mums skolotāji, kā jau mēs norādam, trūkst, kāds tas ir vēstījums tam fizikas, ķīmijas skolotājam.
Un mēs nenoliedzam, ka ir arī skolas, kur ir algas cienīgas, bet tur ir ļoti liels lodzi. Viņi izdeg jaunie strādā 2-3 gadi. Jā, es stāstīšu vairāk kārtībā. Un tad, ja viņam tagad pasaka pie visa šīs arī inflācijas, ja ko nekompensē daudziem, protams, bet kāds tas ir vēstījums? 9 centi, tai skaitā nodokļi. Tas ir tas lielais algas pielikums. Cerams, ka šie vēstījumi satiksies šodien sapulcē, ko protestu gājienā, kas ir, var teikt, kā liela sapulce, kurā arī tad izrunāsit ar... No ar atbildīgajiem, tā skaitā vēlreiz uz to vēršot uzmanību. Mēs sakam šobrīd paldies par sarunu, par šo informāciju. Mēs paldies. Arī tiksimies vēlāk paldies. Ar ministru. Noteikti varēsim otras puses nostāju arī uz jūsu sacītā bāzes uzklausīt. Paldies! Inga Vanaga no pedagoga.